Es redzu, cik tālu esmu nācis. Esmu dzirdējis, juties, domājis, runājis un klusējis. Esmu centies saprast, būt klātesošs, būt godīgs. Esmu palicis pat tad, kad bija smagi. Ne tāpēc, ka nespēju aiziet, bet tāpēc, ka man tas bija svarīgi. Es ilgojos pēc tuvības, kurā varu būt es pats. Ne perfekts, bet īsts. Kur mani redz, ne tikai vērtē. Kur mani jūt, ne tikai klausās. Šīs attiecības man deva pieredzi, daudz patiesu brīžu. Bet bija arī brīži, kuros es pats sevi pazaudēju. Kad runāju maigāk nekā jutos. Kad paliku, kad vajadzēja aiziet. Kad klusēju, kad vajadzēja runāt. Es ilgi to saucu par kļūdu. Tagad es to saucu par savu ceļu. Jo bez tā es nekad nebūtu satikis to sevi, kurš tagad runā. Tagad es stāvu tajā vietā, kur man jāizvēlas. Palikt uzticīgam sev vai atkārtot to, kas mani sāpina. Ja es izvēlos aiziet, es to nedaru, lai kādam nodarītu sāpes. Es to daru, lai atrastu sevi un būtu es pats. Ja es izvēlos palikt, es palikšu tikai tad, ja varu būt es pats. Nevis tikai pielāgojums otra vajadzībām. Es zinu, skumjas ir dabiska daļa no šī ceļa. Bailes arī, bet manī ir spēks. Spēks dzīvot patiesi. Spēks nelocīt sevi, lai ietilptu kāda formā, kurā jūtos svešs. Es neesmu nodevis, es esmu izvēlējies. Un es izvēlos dzīvot godīgi, ar cieņu un mieru sevi.